Turpinās darbs pie vērienīgā Ķekavas apvedceļa projekta. Līdz šim paveikti jau teju 70% darbu, un uzņēmēji paredz, ka līdz šā gada beigām arī izdosies gandrīz 18 km garo autostrādi atvērt satiksmei. Vienlaikus par jauno šoseju ir arī neapmierinātie. No pirmdienas būvdarbu dēļ uz visiem laikiem tiek slēgts kāds vietējā ceļa posms, kas līdz šim bija daudz iedzīvotāju tuvākais ceļš, lai nokļūtu Ķekavas pilsētā.